Labdien, Ginta! Labdien, Sarga. Ginta, es te uzaicināju šodien uz tādu īsu sarunu, jo tu esi no jaunās paudzes. Tie, kas mazliet savādāk skatās uz dzīvi, tie, kas mazliet savādāk uztver internetu, jā. Tā kā man vairāk interesētu no tevīm sadzirdēt, kas bija tas, kas tevi uzrunāja sākt skatīties interneta virzienā. Jā, tā teikt, nu, cik nu jaunā paudze, vec arī ne. Vidējā. Teiksim, tā vidējā, jā. Es atvainojos, es ar sunim tikšu galā vienkārši. Jā, labi. Traucē. Nu, kas mani uzrunāja? Nu, mēs pārsvarā taču visu lietojam internetu mūsdienās, pareizi. Nu, ir tā, jā. Es īstenībā, ja tā godīgi nevarētu tagad iedomāties 90. 80. pakaļ. Bet bija tā, kā bija. Nu jā, tad bija tādi pirmie lielie telefoni ar antenām, kas skrēja O, apkārt mājai un meklēja, kur ir zona. jā, viss tādas Jā, lietas. labi, Gintiņa, saki man tādu lietu, cik es zinu mazliet to tavu vēsturi. Es saprotu, ka tev ir mazliet tā kā veselības problēmas un tev ir grūti atrast darbu uz zemes. Vai tas tā Nu, tiešām ir? tā ir, diemžēl, jā. Bet, nu, es pie tā pieradusi un grūti jau ir, protams, ar tādu slimību kā epilepsija. Jā, Tas ir zinu, ļoti jā. smagi un, nu, tur tā lieta, ka cilvēki ar to, nu, kā teikt, ja kaut kas darba vietā notiks, viņiem par to jāuzņemas atbildība, risks. Un tad ir gan smagi pēc tam, gan darba devējam, gan man. Nu jā, no abām pusītēm. Jā, Jā. redziet, šīm slimībām ir tā, ka ne jau mēs izvēlamies slimības, un ar mums notiek vienkārši tas, kas notiek. Jā. Vai nu kaut kad ir kaut kādos gēnos palicis, vai nu ir tiešām kaut kāda veida, kaut kādi apstākļi izsaukuši šīs slimības, jo man arī meita ir jā, arī nu, vidējās paudzes 30. Pieci būs, ja? Viņa arī ļoti smaga slimība, multiplastā skleroze, kas arī izliekas cilvēks no malas. Visi baigi forši, tu taču esi jauns, tevi spēka pāri pārējiem, ja? Un kāpēc tu nevari strādāt? Nu, un parasti ir tā, ka sevišķi tie jaunieši, viņiem gribās pierādīt, ka viņi var, un tad viņi sevi pārpūlē, un tad nāk virsū šīs lēkmes, ja? Un tad ir Jā, tā ļoti ir. gan no abām pusēm ļoti tāda nepatīkama situācija, jo daudz cilvēki tad vispār nesaprot, kā uz to visu reaģēt, ja? Tā kā, jā. Jā, tur tā lieta, kad no malas, nu, jūs tagad skatāties uz mani It cilvēku, un kā man fans, skatās, jā, nu, normāls. nepateiks, ka ir kaut kas. Jā, un bieži cilvēki pat neiedziļinoties nosoda, kāpēc tu neizstrādā, kāpēc tu Jā, nestrādā jā. pilnu slodzi, kāpēc tu tur meklē kaut kādus attaisnojumus, bet patiesībā neiedziļinās tajā, cik šīs slimības ir ļoti nopietnas, jā. Nu, redzi, Tā bet ja mēs skatāmies uz internetu, jā, tad domāju, tu vari, nu, es tā domāju, ka šiem cilvēkiem ir ļoti laba iespēja tieši attīstīt sevi internetā. Jo tu vari to darīt tad, kad tu jūties labi, tad, kad tu vari Jā. komunicēt ar cilvēkiem, vai ne? Tieši tā. Es saku, vai tev ir kaut kāda pieredze jau internetu projektos? Ir mazliet bijis, es mēģinājis, ir bijis tāda firma kā FM, kas ir bijis tāds Just Plus, agrāk, kas tajās jaunajās vai vecajās, kā teikt, firmās. Tur Avon, tur Oriflame bija Jā, kādreiz, kas bija jā. populāri ļoti. Es Esi mēģinājis pamēģinājis, var cekot daudz ko. savus spēkus, jā. Bet, nu, redzi, Jā. skatoties uz šīm kompānijām, tās visas tiešām ir mārketinga kompānijas, jo, redzēji, reāla MLM kompānija, viņai ir jābūt apakšā produktam.
Un, ja ir produkts, tad tu vari veidot šo biznesu. Ja nav produkta apakšā, tad ir pirmkārt ļoti grūti veidot biznesu. Otrkārt, ir jautājums, vai tur neslēpjas kaut kāds zemūdens akmeņi, ka tas ir kaut Jā, kāds īslaicīgs tieši projekts. tā, Jā. tieši tā, tur tā lieta. Nu, jā. Un, nu, tad pieņemsim, tu kā jauna, tās vidējā paudze, teiksim tā, kā tu skaties uz to, ka tomēr saskaroties ar darbu internetā, ir daudz, jo daudz nezināmas lietas. Protams, ir mazliet bailes, jo visiem ir bailes sākumā, jo īpaši mēs neko par to nezinām. Pilnīgi Jo, sveša vide. jā, gandrīz tā kā maz bērns, viņš taču nezina, ka nekās laikāk nekā runāt. Viņš visu arī mācās. Tāpat ir, es šobrīd tikai mācos, lai kaut ko Jā, jā, darītu. jā. Redzi, galvenais, es pat vienmēr esmu teikusi visiem, kas ar ko mani bija saskare mārketingā, kad galvenais ir gribēt pašam kaut ko darīt, gribēt pašam kaut ko jaunu uzzināt, jā, un gribēt vispār kaut ko izmainīt. Tad Jā. mēs varam strādāt, tad mēs varam iet tālāk. Bet ja cilvēks ienāk tikai tā paskatīties kā tūrists, tad nu, es varu tur izstiepties vai sarauties. Man būs ļoti grūti palīdzēt dabūt kaut kādu rezultātu. Jā? Tā kā Jā, no tā ir, manas jā. puses skatoties. Jā. Nu, lūk, saki man tā, kādi būtu tie tavi mērķi, kādēļ tu būtu tagad gatava sākt tā kā nopietni veidot kaut ko patstāvīgu sev tā, savā dzīvē, ja, internetu vidē? Nu, mērķi. Nu, mērķi var būt dažādi, protams. Bet galvenokārt, nu, manā stāvoklī, manā situācijā, galvenokārt pierādīt pati sev, ka es to varu, ka es spēju, un ja es gribu, tad es arī varu. Jo, ja mēs Aha. negribēsim, nu, tad nekas arī nebūs. Mēs, pateiksim, tur atradīsim jau kādus attaisnojumus, mēs, mums tur nav laika vai kas tur, jā, negribu un tā tālāk. Tā ir vienmēr man tā šķiet, jebkuram cilvēkam. Jā, tā ir tāda lieta. Mēs jau vispār cilvēks, kā pati būtība, ir īstenībā ļoti slinks radījums, es Viņš, saku, ja? Jo pirmkārt pacietības pietrūkst, jo mums gribas ļoti oh, ātri, ja? Un nekas nenotiek ātri, tam visam ir jāpaiet kaut kādam laikam, ir jāuzkrāj pieredze, ir jāpatrenējās, ja? Ir jāsajūt tā garši, kad izdodas, ja? Ir jādabū pirmie rezultāti, un tad jau sāk ieslēgties tas septītais prāts, ja, kad viņš sāk tevi tā kā dzīt mazliet uz priekšu tanī visā. Ja. Nu, Tā kā, jā, jā. jo tu uzreiz redzi, tu jūti, ka tev sanāk un ka tas tiešām strādā, ka tas nav nekāds tur apmāns Jā, jā. vai nu, viltības. Un saki, kas viņas ir, nu labi, tu sāc tagad, nu sāc darboties, ja? Ir jauns projekts, tev pilnīgi nezināma lieta, tas nav ne ēdams, ne dzerams, ne stumjams, ne grūžams, ja? Tas ir pavisam cita līmeņa produkts, ja? Un tas viss ir kaut kas pilnīgi jauns. Kas ir tas, kas tevi biedē tajā visā? Visvairāk man liekas jau tas, ka, nu, kas tāds, es pat tā nevācētu pateikt otrajā brīdī. Man liekas visvairāk jau tas, ka tas viss ir nezināms. Nekas tāds agrāk līdzīgs nav redzēts. Jo pārsvarā viss, kur es esmu mēģinājis strādāt, Taustāms. tas viss ir tāds, tu viņu vari nopirkt, apēst, tur izdzert vai lītot ikdienā. Nē, nu būtībā jau ir tā, ka, ja mēs strādājam kaut kur, ir divi varianti. Mēs varam darīt visu ar savu roku, jā. Mēs varam Jā. iet internetā, mēs varam meklēt partnerus, mēs varam meklēt klientus, mēs varam iet klāt uz ielas cilvēkiem un piedāvāt, vai tu gribi uzzināt kaut ko jaunu.
To mēs Jā. visu varam darīt paši. Bet ir tā tad šī otra puse, ka tas aizņem ļoti daudz laiku pirmkārt, ja? Tev ir Jā. ļoti daudz laiks vajadzīgs. Milzīga pacietība, ja Jā, godīgi runājam. Tad tas skatoties jā. uz mūsdienu tehnoloģijām, kas man ļoti uzrunā mūsdienu tehnoloģijās, ja, kad ir iespējams sev atrast tādu palīgu, gatavu platformu, sistēmu, kas tev palīdz meklēt jau šos partnerus automatizētā veidā. Tātad kaut kādā veidā tu viņus vari uzaicināt, tu vari viņiem pastāstīt informāciju, bet visiem uzreiz tev nevajag katram ot, tūkstots reizes piezvanīt tūkstots cilvēkiem, bet tu viņus vari ieaicināt savā reklāmas tādā kā varētu teikt aģentūrā, ja, un visiem uzreiz iedot šo informāciju. Tas ir tā produkta jēga, ja? Jo būtībā produkts ir vajadzīgs visiem, kas darbojas biznesā, kas veido savu komandu, kas grib kaut ko tirgot vai varbūt māca kaut kādus kursus. Viņiem arī ir vajadzīgi tātad cilvēki. Nu, visur mums taču ir vajadzīgi cilvēki, tu pats saproti, ja? Nu jā, nu bet protams, kā tad tas virzīsies Nu piekšu? jā, nu jā, tieši tā. Es domāju, arī tieši tādēļ es iepriekšējās kompānijās, kur tu biji, viņas ir ļoti labas kompānijas, es viņas zinu. Produkti ir tiešām labi, bet tā tad arī acīm redzot ir pietrūcis tā vai nu pacietība, vai nu pieredze, kā izveidot to savu komandiņu, kaut vai pirmos divus, pirmos trīs komandiņā cilvēkus, ja, lai tev būtu ar ko sākt kopā strādāt, lai tev būtu kam, ar ko plānot to darbu, ja, jo būtībā jau komandas darbs ir interesants ar to, ka tev nav jādara vienam. Tev ir šie palīgi, kas tev palīdz, ja, un jo vairāk tev šāda komandā ir cilvēki, jo tev vieglāk pašai ir attīstīties, tev rodās lielāka pieredze. Tā kā, nu, Jā. jā, tā kā tas ir viennozīmīgi, jā, nu arī veikalā, ja mēs ejam veikalā, ja veikalā, piemēram, tur viss būs, es nezinu, kap pa pala nomests, jā, un nepiesaistīs mūsu uzmanību vitrīnās tas, kas būs ielikts, diez vai mēs tādā veikalā iesim, vai ne? Nē. No, tieši tā. Tādēļ arī, jā, mums ir vajadzīgi, kuram biznesam ir vajadzīga reklāma. Un Tieši reklāma tā. mūsdienās maksā ļoti dārgi. Ļoti Domāju, liela es domāju, ka tu jau nauda. esi jau to apmēram jau pabaudījis, pamēģinājusi, te pašā Facebookā ieliekot reklāmu, tas ir vismaz 20 poundi nedēļā, ja? O, Un, jā. jā, un ir grūti pateikt, cik tur tie cilvēki pamanīs to tavu reklāmu. Vai tas Varbūt tu būs to nebūsi pareizi vērts? uztaisījis tekstu, varbūt bildīte nebūs pareiza, varbūt tu nebūsi ieklikšķinājis pareizos cilvēkus uz savu to auditoriju, kas ir tieši vajadzīgs tam produktam, ko tu piedāvā. Vai varbūt bieži mēs, nu, piemēram, man piemēram, komandā ļoti daudz jaunu cilvēku. Es nezinu, kāpēc, kaut gan es esmu ome, ja? Man tā kā vairāk vajadzētu skatīties uz omēm. Bet man netraucē komunicēt ar jauniešiem, jo, nu, man liekam, par cik man mazdēlam jau ir 13, un man bērni ir ap 35, tad es apmēram esmu visu laiku tajā domāšanas Tā. līmenī. Tai Jā. domāšanas līmenī, ja, jo man tā grūti teikt ir, es nezinu, es pat tā jūtos apmēram. Es nejūtos, ka man būtu jau 60, ja, kaut gan, nu jā, pēc skata var būt, bet iekšēji pēc enerģijas, es domāju, ka viens otrs 30 gados, lai tik tiek man līdzi, ja godīgi runāt. Varētu vēl kalnus gāztā Jā, teikt. tā kā jā, tas ir atkarīgs tikai no katra cilvēka individuāli. Tieši tāpat tas arī, nu, tas, ko mēs darām, ir atkarīgs no tā, cik tu daudz to gribi, vai ne? Jā, vai Jā, tu gribi darīt tā vai kā, negribi? jā, un bieži jau ir tā kā, no, es pilnīgi tev piekrītu, ko tu teici, ja, man arī tā bieži ir, kad nevajag jau tur obligāti uzreiz baigos rezultātus, bet gribās pierādīt sev, kad es Jā. tomēr to izdarīšu, es to varu, un Jā, es to tieši tā. iemācīšos, un ja viņš var, tad kāpēc es nevaru? Es taču Jā, arī varu, tieši vai ne? tā. Jā, tā kā jā. Nu jā, Ginta, nu, ko tu ieteiktu, pieņemsim, nu, ot, taviem vienaudžiem, kas varbūt vēro, kas varbūt ir iegājuši kaut kādos smagos darbos un strādā no rīta līdz vakaram, ja? Ko tu varētu ieteikt, kā, nu, kā pieņemsim, nu, vienkārši vienaudzes, ja?
Vai ir vērts sākt internetā kaut ko darīt? Nu, pirmkārt, es gribētu vienkārši teikt tā, ka mūsdienās, protams, neviena darbs nav viegls un no nauda viela nenāk, vai ne? Nu, es šāda veida darbu ieteiktu, jo īpaši vecākiem cilvēkiem, jaunajām māmiņām, kas ir vientuļajām, piemēram, nu, arī tādiem cilvēkiem, kuriem jau ir tas darbs, vai ne? Bet gribās vēl kādus blakus ienākumus pareizi. Kaut kā tajās pašās brīvdienās tu tur pasēdi, pāris stundiņas kaut vai padari un paskaties, painteresējies, palasi, vai ne? Bet tā vispār, nu, es piemēram, man ir interesanti šobrīd, jo es uzzinu pirmkārt daudz ko jaunu, ko es nezināju nekad. Nu, ja. Es pat nebūtu iedomājusies, ka ir kaut kas tāds. Un otrkārt, tas, kad nu, man nav fiziski jāpiepūlas, tur kaut kas smags jāatcilā vai es nezinu, fiziski piepūlas, bet nav vajadzīgi. Nē, nu, Tev redzi. vienkārši ir, tu vari runāt ar cilvēkiem Jā. un tādā veidā arī, ka tu iemācies vairāk par to visu tālāk, lai attīstītu sevi pareizi. Nu, Un jā. tu palīdz arī citiem pēc tam. Jo, kā tu teici, ja es redzēšu, ka es varu, tad tic arī pēc tam to Redzēs, redzēs. ka tu Un vari arī savukārt, jā. zinās, ja jau es varu, tad kāpēc nu viņš Jā, jā, nevarētu jā. pareizi? Pilnīgi pareizi tu runā. Redzi, kas tagad ir ļoti, es tās ievēroju, ka cilvēki ir ļoti, nu, mēs šajā skrejošajā laikmetā dzīvojam. Jā. Tehnoloģijas ļoti strauji attīstās, viss attīstās. Jā. Katru gadu nāk jauna telefona modelīša. Oh, jā. Jā, gribās paņemt jaunu, gribās tur visu apgūt, ja? Un, protams, mūsu dzīve viss ir telefonā. Un iedomājies īstenībā, ja tu vari arī biznesu taisīt no telefona, tas patiesībā tev pat neapgrūtina. Nu, tad es bieži saku tā, vai tev ir vērts visu dienu sēdēt Facebookā un tīt, ko kurš ir postojis, ja tu vari, pieņemsim, 2 stundas no tā laika ielikt sevī un vēl nopelnīt, saproti? Jā, Tajā tā pašā ideāla telefonā. vispār, vai ne? Jā, tā kā tev pat nav jāiziet ārā no savas komforta zonas, ja? Tu tur jau Tieši tā. esi. Jā, tu Jā. tur ļoti labi jūties, tu tur visu zini tai telefonā. Tev tikai ir jāsaprot, kaut kur jauna poga, kur nospiest, ja? Kur ieiet, kur aizsūtīt, un tas arī ir viss, vairāk jau neko tev nevajag, saproti? Tā kā, jā, jaunajiem, es domāju, šitais arī, es arī pati skatos, te man blakus ir akadēmija, ja? Jauni cilvēki, ļoti tādi, kas tiešām mācās menedžmentu. Ja, viņi mācās Jā. augstskolā menedžmentu, ja? Un mēs esam te aizvakar ar vienu puisi runājām, mēs saku, nu, par ko tu mācies? Viņš saka, nu, es tur būšu, tur menedžeris, cipa, ja, tur krutajās firmās, ja, es saku, jā, visi baigi forši, cik tev gadu vēl jāmācās? Viņš saka, 2. Es saku, nu, ļoti labi, es saku, tu varbūt gribi uztaisīt sev izaicinājumu, o, tu būsi menedžeris. A, tu vari tagad savā telefonā pamēģināt, cik tu labs būsi menedžeris. Un viņš tā uz mani skatās lielām acīm, kā savā telefonā. Es saku, nu, tā, Vai ne? pieņemsim, pamēģini savus spējas, to, ko tu mācies katru dienu, ieliec iekšā ot tādā projektā, IT produktā, un pamēģini sevi. To, ko tev māca tajā akadēmijā, liec praksē. Jo sadāk tu nosēdies 5 gadus akadēmijā, un pēc tam tev būs jāsāk darīt, ar tev jau viss būs aizmirsies, saproti, viena liela daļa. Jā, Ja? tu A tā tā, ja liec. tu ikdienā sāksi to pielietot praksē, tev tas nosēdīsies, tev būs papildus līdzekļi, tu varēsi aiziet ar meiteni tur, es nezinu, aiziet patusēties, aizbraukt ekskursijā, un tad, kad tu sāksi reāli strādāt, tev būs tāda pieredze, tāda prakse, ja? Jā, tieši Ka tā, tu nekur papildus citur nemaz pieredze tā jau dabūt uzreiz nevari, vai ir. ne?
Jā. Tā kā, jā, īstenībā mums der jebkuras paudzes cilvēki, ja mēs strādājam internetā. Ja? Jo, nu, tā ir tā vide, kur ir pilnīgi vienalga, vai tev ir 18 gadi, vai tev ir 35, vai tev ir 60, vai tev, man Jā. teiksim, ir arī komandā 76 gadi. Ja? Dobro. Jā, un lai Jā, kāds nē, tiek no jā. jaunajiem tiem tantukiem līdzi, es tev pateikšu, kā ir. Ja? Tur tikai saķer galvu, wow! Kas tur notiekās? Tā kā, jā, nu labi, jā, īstenībā ļoti interesanti bija ar tevi parunāt. Nu, un kā tu pati domā, tas tavs tā dotā momenta sajūta, kāda tev ir? Nu, tad tu esi gatavs tā nopietni iet uz priekšu un tā izsist cauri visu to, saprast, kā tas strādā. Es domāju, ka jā, jo kopš es šito visu iesāku, es teikšu, ka es nekad vēl neesmu centusies būt tik Tik pacietīga. redzi, Saulīte, ja tu esi tik uz manos nagos, tad tu jau vairs nekur nespruksi. Tas ir pirmkārt, jā. Otrkārt, protams, kad ir jāiet mums kopā, lai tu sasniegtu rezultātu, jo te man ir mazliet lielāka pieredze kā tev, jā. Nu, Un to protams. es tev ļoti daudz varu palīdzēt. Un tad, kad tu atradīsi to savu knifiņu, to savu atslēdziņu, kas atslēgs tās durvis tieši tev, nevis man, bet tev, jā. Un tad tu teiksi, jā, tad tev būs pirksti gaisā, un tu teiksi, wow, man viss izdodas, man viss ir super. Un tad redzi, kā ir, tad, kad tev sāk veikties kaut kur un sāk izdoties, tad arī slimības atkāpjas viennozīmīgi. Jo Nu. tava enerģija pārvar šīs te slimības, jā, visas kaitas, jo kādreiz ir tā, tu saslimsti ar vienkāršu gripu. Ja tu sāc gulēt un tu nedēļu nogulē ar to temperatūru, jā, un tu neizej ārā nevienu dienu, un tu paliec pilnīgi tāds miegains, tāds Jā. flegmātisks, tev nekas vairs nepatīk, tev Gadās, neko jā, negribās. gadās. Bet ja tu visu laiku esi tajā enerģijas plūsmā, jā, tu tur noķer kaut kādas iesnas, tu tur noķer vēl kaut kādu, bet tu nenogulies gultā pirmkārt, jā, tu visu laiku esi darbībā. Un tad ir jautājums, tu bija vīrus un pazud vīrus, nu, āju un aizgāja garām, ja? Neienāca nemaz istabā. Tā kā, jā, tas ir ļoti, ļoti daudz no svaru. Es īstenībā, tu Januši pļaujās, bet es to nelaimīgo Covidu apgāju ar līkumu. Ja Covids apgāja mani visdrīzāk, es domāju. Nu, mēs ar vīru var teikt arī. Nu, bija, protams, bet Jā, nu mēs tāds to vīrusiņš izslimojām bija, ļoti, jā. ļoti vieglā veidā. Tur bija varbūt riesnas un klepus, un kā Jā, pareizi nu tā saukt kā jau vienkārši saaugstēšanās, sajūta, jā. bet Bet tā kā, nekas nu jā, vairāk. tās ir ļoti svarīgas lietas. Nu, šodien liels paldies tev. Turpināsim darboties, jā. Vai Tiešām, drīkst iebilst vienu jā, lietu? droši. Vēl kāpēc es gribētu ieteikt arī citiem iesaistīties un pamēģināt galvenais, nevis baidīties. Jo varu pateikt vienu ļoti, ļoti pozitīvu lietu par šo te visu. Tā kā es esmu ar tevi šobrīd kopā un arī ar citiem līderiem. Šeit es ļoti daudz palīdzību saņemu gan emocionāli, gan morāli, gan ar visu, kas ar darbu ir saistīts. Pat manā situācijā, pat ja es uzdodu vienu jautājumu vairākas reizes, cilvēki, tu mani neignorē, tu man vienalga atbildi, kaut vai cik. Tas būtu muļķīgi uz vienu to pašu jautājumu, bet tu man palīdzi. Nekas nav muļķīgs, tici man. Redzi, ko es tev varu, Ginta, pateikt pretī šim te? Man savukārt ir ļoti svarīgi, ka cilvēks izrāda interesi, jo man daudz vieglāk ir strādāt ar cilvēku, kurš vēlās kaut ko saprast. Tu vari Jā. uzdot 20 reizes vienu jautājumu, un mēs iesim cauri 20 reizes tai lietai, bet beigās tu sapratīsi. Bet ja es zvanu cilvēkam vienreiz, otrreiz, trešo reizi, tad nav laika, tad nav piemērots brīdis, tad ir jāskrien kaut kur, tad ir tas, es viņu lieku pilnīgi mierā.
Jo es nevaru ieiet durvīs, kuras ir aizslēgtas. Es varu Nu, atvērt tikai durvis. jā, tas gandrīz tā kā tāda Nu uzbāšanās, jā, nu ja viņš kāpēc man pats būtu negrib, jāmoka nu, cilvēks, ja viņš jā. šajā brīdī nav gatavs? Ja? Tad es labāk ņemu jaunu un strādāju ar tiem, kuriem ir interese. Tieši tādēļ man ir ļoti atkal liels prieks par tiem, kas izrāda šo interesi. Tieši tādēļ man ir pilnīgi vienalga, cik reizes tu man jautāsi, tik reizes es tev arī atbildēšu. Un es arī no savas puses varu ieteikt tiem, kas uzsāk strādāt internetā, mārketingos dažādos, ja? Nekautrējieties, uzdot jautājumus saviem mentoriem. Ejiet viņiem katru dienu un prasiet, es to nesapratu. Izstāsti man vēlreiz. To es nesapratu. Parādi man, lūdzu, ja? Nekautrējieties, jo tas cilvēks jau nezina, ka jūs nesaprotat. Ja? Viņš savukārt nu, atkal domā, ka ko es, nu, ko es tev traucēšu, ja tu esi aizņemts. Ja? Ja tu man prasi, es tev automātiski atbildu, es tev parādu, es tev iemācu. Ja? Tādā veidā mums veidojās ļoti laba sadarbība un arī rezultāts pēc tam. Saproti? Tā kā jā, droši, droši, jo vairāk jautājumi, jo labāk. Starp citu, tev ir ļoti arī paveicies ar mentori, ar Ivetu, jā, jo Jā, nu, tas tiešām gan ļoti pozitīva, feina meitene. ļoti pozitīvs cilvēks Jā. arī. Un es domāju, ka viņi arī ļoti ieinteresēti tev palīdzēt, jo cik mēs esam runājuši, tad tiešām, ka nu, viņi arī ir strādājusi un viņi saprot, kā tas ir, ja, ka tev māca. Viņi ir tam pat izgaist, jo viņi arī saka, Nu, man vajag es lēnām. domāju, jebkurš, gan tu, gan Iveta, jebkurš, kas šobrīd kaut vai ir tur augstākajos līmeņos, jebkurš taču sāka no nulles Nu, bet pareizi. tieši tā, tieši tā. Jo Iveta saka, man vajag lēnām, es nevaru tā hops un uzreiz. Viņa saka, man ir jāsaprot, ja? Ja es nesaprotu, es nevaru izdarīt. Nu, Jā. protams, ja? Es arī zvanu Maksimam, nesaku reizi, es saku, tu zini, ko es to pogu nevaru atrast. Nu, ne, nu, nevaru atrast, ja? Beigās atveram Zoom, nu, stāv priekšā kā dzīve, saproti? Nu, es redzēju, saproti vienkārši, ja? Tā kā, jā. Labi, meitene, šodien tiešām bija faini parunāties. Nu, Man tad jau, arī. kad būs pirmie rezultāti, tad tiksimies atkal. Nu, bez protams. Jā, tad tu man Oh my izstāstīsi, God. kāda ir sajūta pēc pirmiem rezultātiem, jā? Nu, bez Labi, protams. pagaidām atā un jauku tev pēcpusdienu. Atā. Tev arī, atā.